Re, viss ēters ir te! Zināt, kā pareizi pacelt, rūpīgi notīrīt, gluži vai noglaudīt un samīļot katru malu krūku, šķīvi vai podu. Aktierim Jānim Kronim podniecība ir asinīs. Šī izrāde viņam ir savu dzimtas sakņu apcerēšana. Jānis Pujāts, viņa vecmātes brālis, Latgales podniecībā ieņem goda vietu. Latgales podniecība vairs nav tajā zenītā, kāda tā bija 80. Gadu beigās, un kad arvien mazāk tomēr mums paliek tie meistari, podnieki, un viņi ir vēl tāds atsevišķi saliņas, un kad tas ir tāds mazliet tāda, es negribu, nu, varbūt ode Latgales podniecībai. Mazās formas izrāde, tapusi apkopojot stāstus par aizgājušajiem Latgales podniekiem, kā arī dodoties ekspedīcijās uz mūsdienu ķeramiķu darbnīcām. Man vienmēr ir licies, ka visu, ko mēs kanonizējam, tas vienā brīdī kļūst nedzīvs. Un tad, nu, jautājums par to, kādā veidā viņu atgriezt pie dzīvības vai viņš tiek uzturēts pie dzīvības, jo nu, keramika jau savā ziņā arī ir tāds jocīgs pasākums, kurā tu paņem dzīvu lietu, plastisku lietu, izveido, un tad tu viņu iebāz krāsnī, kur tu viņu nogalini, un viņu piedzimst pa kaut ko pilnīgi citu. Nu, zini, ka es, piemēram, darbu... Māla un podniecības izzināšanā izrādē neiztikt arī bez latgaliešu valodas. To savukārt papildina folklora koklas skaņās. Nu, man liekas, ka Latgales cilvēks ir tomēr tāds zemes cilvēks, tuvāk pie zemes, tur ozoli, zeme, mals, un tad man liekas, ka šī izrāde tieši arī par to ir, par to turēšanos pie zemes, turēšanos pie savām vērtībām. Izrāde ir ļoti laikā, ļoti vērtīga, un ka tad, nu, ka teiksim, tādas Latgalei tik neatņemamas personības kā Pujāti Jāni, ka mēs atceramies un daudzinam. Īstenībā gribas uzdot jautājumu, kāpēc Latgales podniecība mums šobrīd nav vēl nacionālo dārgumu sarakstā un listē. Jā, kanonā tā ir, bet es uzskatu, ka tai noteikti jābūt arī nacionālo dārgumu listē. Režisors solās meklēt veidus, kā ar izrādi vasarā iziet arī ārpus teātra Joriks sienām. Dīnija Jemļanova, Tenis Bikovskis, speciāli Latvijas televīzijai.